Čau, modri. Viņam šodien 80 palikt. Šodien? Ej, nu! Šodien! Modri! Mēr vaļā, tu esi tagad mīls vīrs, mēr vaļā. Stāst patiesību. Kāda patiesība? Par tev? Bet to tā! Katras otrās nedēļas sestdienā ierasties Salaspils jauniešu audzināšanas iestādē, kam tiek uzdot un tiesātā pārraudzība, kā arī noklausīties tur lekciju kursu.